Liels, liels paldies tiešām. Man liekas, ka visi kopā no pirmās līdz pēdējai, lai arī cik mums slikti bija, bet mēs sakam, mēs jau esam pieraduši pie 0-2. Un labi, ka pie 0-3, labi, ka pie 0-3 atkal. Tā šogad visu gadu ir, mēs nekad nesākam spēlēt pa vienam, bet spēlējam visu kopā. Un tas arī mūs dotās uzvaras. Čaļāk pirmo kausu!